Sveicināti! Laipni aicinu jūs visus pievienoties folk festivāla taka domnīcai ģimene, vērtības un tradīcijas. Mūsdienu sabiedrībā ģimenes jēdziens mainās. Ja agrāk tradicionāli, varbūt tas bija, ģimenes kodols bija vīrietis un sieviete, tad tagad iespējams tas virzās uz attiecību kvalitāti. Šodien mani sarunu biedri ir Guna Berga, medicīnas maģistre, psiholoģijas maģistre, Junga psihoanalītiķe, psihoterapijas speciāliste privātpraksē. Labdien! Sveiki, sveiki! Labdien! Un otrs sarunu biedrs ir Sandis Laime, filoloģijas doktors, Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūta vadošais pētnieks, folklorists. Labdien! Jā, sveiki! Jā. Sveiki. Šīs sarunas tēma mums ir sieviete un vīrietis ģimenē, lomas tradicionālajā kultūrā un mūsdienās. Nu, varbūt ar to arī tad sāksim. Mazliet paraksturosim, kādas tās lomas bija agrāk tradicionālajā sabiedrībā, un pēc tam iezīmēsim, kas notiek mūsdienās. Sandi, sāksim ar tevi. Jā, sarežģītais ievads. Jautājums vispār ir ļoti plašs, jo tie attiecību modeļi ģimenē, ja mēs skatāmies dažādas tradicionālās kultūras, var būt ļoti dažādi. Es pirms šīs sarunas, es domāju, kur sākas tas, kas ir tas kultūras komponente ģimenes attiecībās, un kur ir, teiksim tā, kaut kādas bioloģijas. Mēs esam bioloģiski suga, mēs esam kulturāls būtnes. Jā. Un ļoti interesanti ir pastīties, piemēram, dzīvajā dabā, kā lomas sadalās, jo arī putniem ir ģimenes, zvēriem ir ģimenes, un, teiksim tā, tur arī ir ļoti liela dažādība, jo varbūt ir piemēram, putnu sugas, kas, ļoti tā kā, teiksim, tradicionāli cilvēki, mātīte izdēja olas, tēviņš pirms tam uztaisa līgzdu, pēc tam abi baro mazuļus. Tātad tur ir kaut kāds lomas sadalījums. Ir savukārt, bet tas jau sastopams dabā stipri retāk, ka, piemēram, mātīte ir tā, kas apskraida vairāku tēviņu līgzdas. Tēviņš pirms tam uzbūvē līgzdu, mātīte apskrien vairākas līgzdas, sadēja viņā solas, un tas ir tikai tēviņš, kas turpina perēt šīs solas un pēc tam izbaro tos jaunos putnus. Ir kāds zeguzēm, kas vispār iedēja olu svešā līgzdā, lai viņi audzina tos mūsu mazuļus. Tā kā, teiksim tā, dabā jau ir ļoti daudz dažādi šie te ģimeņu modeļi, un tas pats arī vērojams tradicionālajā kultūrā. Mēs Eiropā varbūt esam vairāk pieraduši pie tādas vīriešu centrētas, jeb patriarchālas ģimenes. Tur ir gan savu lomu kristietībai, gan citiem vēsturiskiem apstākļiem. Bet pasaulē ir arī cita veida šie te modeļi ģimenēs. Es pats, piemēram, esmu piedalījies kā vedētājs kāzās Indijā, un tur izdzīvoju visu šo te kāzu rituālu. Tās bija vairākas dienas, un pirms šīm te laulībām atļauju apņemt par sievu vajadzēja prasīt mātei, jo tur šī te meita aiziet dzīvot pie vīra, bet tik un tā māte ir tas svarīgākais cilvēks ģimenē. Tā kā, teiksim tā, ļoti liela daudzveidība. Droši vien mums ir jāiet pie kādiem konkrētākiem jautājumiem. Jā, varbūt no psiholoģijas viedokļa, kas tad nosaka šīs lomas, teiksim, cilvēku sabiedrībā, cik tur ir tā bioloģija un cik tā kultūra? Jā, es domāju, ka mēs esam no tādām atšķirīgām sfērām, un tad, kad tie skatu punkti būs atšķirīgi, un es tā kā
esmu Junga analītiķa, Junga psihoanalītiķa. Nu, mēs, un es tā skaitā, mēs vairāk uz pasauli droši vien raugamies arī caur iekšējo pasauli, kā iekšējā pasauli miedarbojas ar ārējo pasauli, un kā tas viss process norit, kāda ir dinamika. Un tas jautājums, par to, tavs jautājums par to, kā bija agrāk un kā ir tagad, tas vispār ļoti sasaucas ar fundamentālo jautājumu, ko savulaik Jungs vairākas reizes pieminēja savā sarkanajā grāmatā, ko viņš tagad radīja savos dziļos pašizpētes procesos, par to, kā dzīļu gars sarunājas ar laikmeta garu, ar šī laika garu. Nu, tas dzīļu gars tas būtu tas, kas pārstāv cilvēce kopumā, mūsu visatālākos senčus, tas ir tas, ko asociē, teiksim, mūsu iekšējā pasaulē ar kolektīvo bezapziņu. Varbūt tās ir tādas sarežģītas sfēras un sarežģīti jautājumi, bet tas ir tas, kā es droši vien varētu mēģināt rast to atbildi. Tātad tas ir dzīļu gars, kurš arī mājo mūsu iekšējā pasaulē, jo mēs esam saistīti gan ar kolektīvā bezapziņas līmeņa pašām dziļākajām, teiksim, tādām attālākajām vietām, gan tālāk ar jau tādām drusku virspusējām, tas, ko pieminēja par tādu kultūras līmeni, kur cilvēce jau attīstoties, diferencējās, izveidojās dažādas kultūras, un arī šis līmenis, viņš ir vēsturiski piedzīvots, mēs zinām dažādas vēstures notikumus, bet tas ir atstājis nospiedumus arī mūsu iekšējā pasaulē. Tas ir tā, ka mēs to visu varam piedzīvot, vienkārši tas viss ir attālāk. Mūsdienās to visu mēs piedzīvojam tā, kā mēs piedzīvojam. Šo te visu kolektīvo bezapziņu mēs piedzīvojam katrs pats pirmo reizi. Vai es pareizi saprotu, ka tas dzīļu gars nemainās? Dzīļu gars nemainās. Tas ir kaut kas tik visaptverošs un bāzisks. Tas ir kaut kas līdzās vispār laikam, telpai, matērijai, un teiksim, tā psihi ir tur līdzās. Un līdz ar cilvēces rašanos, tad šis te dzīļu gars varētu būt tapis. Tad, piemēram, mēs ar Sandru iepriekš nedaudz runājām par dažām tradīcijām. Piemēram, kāzu tradīcijām, tur pēc kāzām līgavai ir, piemēram, jānoslēpj mati. Un tad jautājums, vai tas ir tāds patriarchālas sabiedrības izveidota tradīcija, vai tur ir kaut kas dziļāk meklējams un ir kaut kas pamatojams, nezinu, dabā. Kā tev šķiet? Es droši vien varu nokomentēt to virsējo slāni vispirms. un tā. Skaidrs, ka kāzas ir primāri pārējais rituāls. Un ja mēs skatāmies, ko tas nozīmē jaunajai sievietei, kas tikko sasniegusi acīm redzot dzimumu briedumu, tas vienlaikus nozīmē arī to, ka viņa pāriet citā stāvoklī, un tajā brīdī, kad viņa apprecās, skaidrs, ka viņa vairs nav brīva, un sabiedrībā šī matu, tas virsējais slānis droši vien tas, ka šī matu apsekšana nozīmē to, ka viņai jau ir cits sociālais status, viņa vairs nav, tā teikt, jauna meita, un tas pats jau, to pašu jau arī mēs varam teikt par piemēram, par gredzena valkāšanu. Jo tā tad ejot jau šobrīd, nezinu, pa ielu, kurš liek, kurš neliek to gredzenu, bet tā ir tā pirmā zīme, kā mēs norādām šo te savu jauno sociālo statusu. Jā. Jo ārpasauli mēs jau visu laiku iedarbojamies ar ārpasauli, un ir jauni neprecēti vīrieši, kas meklē jaunas neprecētas meitenes. Un, viņai ir galvassega, tad tajā virzienā var neskatīties. Tas tāds pirmais. Un starp citu arī tāda interesanta etnogrāfiska detaļa. Arī tad, ja meitene savulaik nomira, neprecējusies, pat kapos viņai lika citādāku krustu ar tādiem kruzuļiem. Tas arī, protams, atkarīgs no novada.
Bet pat šajā pēdējā gaitā izvedot, pat tur šīs zīmes, kapu zīmes uz kapiem bija nolasāmas, tātad tu varēji nepazīt tos cilvēkus, kas ir kapos apglabāti, bet tu redzēji, tātad, šī tur ir mirusi, tur acīm redzot sieviete, abedīta, mirusi dzemdībās vai ar bērnu, tur mazs krustiņš ir uz lielā krusta. Tātad pat pēc nāves cilvēki ir tikuši iezīmēti, un arī šī te matu apsekšana pēc kāzām, arī viens no tādiem vizuālajiem simboliem, kad tā enerģija ir jāierobežo un jākoncentrē varbūt uz vienu. Bet tā nav sievietes brīvības ierobežošana? Es vēl gribēju piebilst, tā kā pakomentēt no savas puses par teikto, ka tā ir zīme ārējai pasaulē, ka tas status ir mainījies. Es domāju par to, ka tam ir arī simboliska nozīme. Tas nav tikai uz āru rādāms. Protams, ka tas ir uz āru rādāms, un tas ir svarīgi. Tas ir svarīgi, kā es komunicēju tagad ar saviem tuviniekiem un ar svešiniekiem. Tā kā viss ir skaidrs, man gredzens pirkstā, un tā kā būtu jābūt skaidram, ko tas nozīmē. Bet es domāju arī par tām simboliskajām nozīmēm, vispār par rituālu simbolisko nozīmi. Man liekas, ka kāzas jau arī kopš seniem laikiem tas ir tāds, viens no pamatrituāliem droši vien. Un tam ir ļoti, ļoti simboliska nozīme, kā vispār divu pretstatu savā ziņā, divu pretstatu vīrišķā, sievišķā, savienošanās, un tur notiek lielas transformācijas. Tas nav tā kā vidējais aritmētiskais, bet šī savienība ir kaut kas pilnīgi cits, tas ir jaunais trešais, no kur pēc tam, protams, var arī reāli dzimt, tas trešais un ceturtais un piektais, tā kā par bērniem domājot. Par to sievietes diskrimināciju, es domāju, ka patriarchālā sabiedrībā jau tā tas ir bijis, tās spēka pozīcijas, tās varas pozīcijas nevienmēr ir tikušas, un joprojām jau pasaulē ir tādas sabiedrības, kur tās tiek izmantotas tādā destruktīvā veidā. Jo vara pat par sevi nav slikta, teiksim, vertikālas attiecības, viņas nav sliktas. Viņas var būt destruktīvas tad, ja viņas ir vardarbīgas. Un man šķiet, ka tajā tradicionālajā sabiedrībā viena no galvenajām sievietes lomām bija mātes loma. Tāpēc arī viss tika organizēts tā, visi rituāli vērsti tam, lai būtu šie pēcnācēji un auglība un tā tālāk. Mūsdienās tā kā vairāk no svara ir tā attiecību kvalitāte. Un neviens vairs tik ļoti neiespringst saglabāt to ģimeni. Ja kaut kas nav tā, tad šķirās. Kur paliek kaut kāda apzinātā uzticība? Vai tā nav viena no mīlestības sastāvdaļām? Jā, un tas mazliet sasaucās arī ar tavu pirmo jautājumu par tām lomām. Jā, tas ir atkal, es domāju, par jēdzieniem, par terminiem, kā mēs viņus izprotam. Un teiksim, tajā analītiskajā pieejā, ja mēs runājam par lomām vai par maskām vai par tā saucamo personu, tas ir vairāk tāda sociālā identitāte, kā es darbojos savā vidē, savā sabiedrībā. Un mēdz būt tā, ka cilvēki ar šo personu vai masku diezgan identificējās. Bet otrs virziens ir tas dziļums, tā patiesā būtība. Un tad, kā es piedzīvoju nevis lomu, tā formāla loma, ko es tagad varētu spēlēt, bet kā es patiešām piedzīvoju to, ka es esmu sieva, tādā jau dziļā līmenī, tādā arhetipiskā līmenī, vai kā es esmu kā māte. Un tas, kas ir mūsdienās, manuprāt, bezgalīgi daudz skaidrojumu noteikti tam varētu būt, kāpēc ir tā, kā ir šobrīd. Bet es domāju, ka tas ir viens stāsts ir par diezgan tādu individualistisku dzīves un pasaules uztveri. Tā kā ir fokus vairāk uz to individu nekā uz ģimeni, pavisam tādos lielos vilcienos.
Un atkal, tas nav ne labi, ne slikti, vienkārši šobrīd ir tāds laikmets. Tas tā kā vērtības mainījušās? Es domāju, ka jā, un es domāju, tas ir tādi kolektīvi procesi, un atkal, šādā veidā tas dzīļu gars ar laikmeta garu sarunājas šobrīd tā. Un otrs, es domāju, ka tas ir ātrums, tā ir steiga, kas arī nosaka tādu virspusējību. Un cilvēkiem viņi saka, nav laika. Laiks jau mums ir tikpat kā tiem cilvēkiem, kas bija pirms 500 gadiem, 1000 gadiem. Bet tas, kas ir ārpusē, viss ir ļoti intensīvs, un mēs it kā tam skrienam līdzi, lai paspētu. Un tas ir viens svarīgs kritērijs. Savā ziņā tāds izdzīvošanas kritērijs. Ja es nepaspēšu tajā ārējā pasaulē sasniegt to, vēl kaut ko, tad es jutīšos slikti. Un cilvēki atliek to iedziļināšanos sevī, kas sasaucās arī ar patiešām to lomu, nevis ārpusējo lomu, to masku piedzīvošanu, bet ar to patieso identitātes piedzīvošanu, ko tad man nozīmētu būt mātei vai sievai vai vīram. Es varbūt vēl vienu punktu varu piemest. Mēs kopumā esam diezgan sekulāra sabiedrība, un pirms gadsimta vēl cilvēki bija reliģiozi, un arī reliģijai, šiem te reliģiskajiem rituāliem bija ļoti nozīmīga loma. Tu nevarēja citādāk, tas vienkārši bija jādara. Ja tu gribēji Dievu priekšā būt laulāts, tad tev visi šie te rituāli arī bija jāveic. Un, mēs esam palikuši sekulāri, tā bija zīme. Taisnība. Varbūt mums nevajadzētu būt tik sekulāri. Bet šo momentu tikai es gribēju pielikt, ka tas noteikti arī ir jāņem vērā. Jā, es pilnīgi piekrītu tevs teiktajam, un es domāju arī, sasaucoties ar to individuālismu, ko es pieminēju, ka cilvēks ir centrēts uz sevi, bet viņš ir arī centrēts uz to savu ego, uz apziņas centru, nevis uz kaut ko lielāku, vai ko mēs saucam par Dievu, vai mēs saucam vienalga par lielo avotu, jebko, kas ir lielāks par mani pašu. Ja, un tas jau atkal, ja es pieminu savu skolotāju, pārnesā nozīmē Jungu, tad viņš pagājušā gadsimtā jau bija bažīgs par to, ka parādās tāds tukšā centra sindroms, ja, ka cilvēks dievišķo sāk projicēt pats uz sevi. Ka es esmu visvarens, visspējīgs un tā tālāk. Tāpat laikā vai nav arī konflikts starp to, ko varbūt tur reliģija pauž, un kāda ir tā cilvēka daba. Ņemsim to pašu sievietes raganisko pusi. Vai viņa ir jāapspiež, vai viņa ir jāizpauž, kā ar to sadzīvot. Tu esi raganu pētnieks varbūt tādā mītiskā nozīmē, bet pa sievietēm to pašu var attiecināt. Jā, es nezinu, vai es neizteikšos pārāk skaļi šobrīd, bet ja mēs runājam par to reliģijas lomu, tad reliģijas mērķis jo tālāk pagātnē mēs skatāmies, jo tas tā skaidrāk apliecinās, ir bijis arī kontrolēt sabiedrību. Tātad ielikt viņu kaut kādā noteiktā ritmā, uzlikt noteiktus pienākumus, veikt noteiktus rituālus. Un galvenais, lai šī sabiedrība būtu ticīga, jo ticīgs cilvēks ir vieglāk kontrolēt, un tas ir bijis svarīgi. Tas raganiskais savukārt, mana mīļā tēma, varētu teikt, ka tas ir tas, kas, protams, izkāpj ārpus kristīgās ticības mācības, jo skaidrs, ka pārdabisks spēks no kristietības skatu punktu varēja būt tikai Dievam. Dievs rada brīnumus, nevis cilvēki, un ja to dara cilvēki un pasarg Dievs vēl sievietes, tad tas ir kaut kas demonisks, kaut kas nosodāms, kaut kas, ar ko ir jācīnās. Un te ir iespējams arī, mēs esam pieraduši domāt, ka raganas, tās tikai sievietes, un īstenībā latviešiem jau
to maģiju piekopa abi. Un tas šeit es gribētu arī nedaudz atgriezties pie tām lomām ģimenē, jo šajās te lauksaimnieku sabiedrībā, zemkopju sabiedrībā tās lomas ģimenē bija ļoti svarīgas, tāpēc, ka katram, viens no uzdevumiem katram ir savi pienākumi pēc tām spējām, kurš var izdarīt, cik kur vajadzīgs spēks, cik kur vajadzīgs zināšana un tā tālāk. Un skaidrs, ka sievietes pienākumi lielā mērā bija saistīti ar bērniem, un tad tie mājas darbi, kas palika pāri, un vīrietis savukārt bija tas stiprais, kam tur arklis un tam līdzīgās lietas. Aizklīdu savā domā. Un par to raganisko runājot, raganis mums tajos senajos priekšstatos tās, kas zog pienu, un līdz ar to tā ir tā sieviešu tā sfēra, kur viņas darbojas. Bet otra lieta arī tajā brīdī, kad jau demonologi agrajos jaunajos laikos ķeras pie definīciju izstrādes, kas tad īsti ir ragana, skaidrs, ka viņi visi ir vīrieši. Un tajā laikā nevarēja sievieti uzrakstīt demonoloģisku traktātu. Un savā ziņā tie vīrieši jau tās sievietes nekad nav īsti sapratuši. Labi, mūsdienās ir bioloģijas stundas un tā tālāk. Un iespējams, ka tur arī viens no tiem iemesliem, kāpēc mēs it kā no tāda kristietības skatu punktu par raganām runājam kā par sievietēm lielākoties. Lai gan maģiju piekopa visi, bija vīriešiem savas jomas, piemēram, biškopības maģija, kas ir tikai vīriešiem raksturīga, jo vīrieši bija biškopi, tad piena maģija ar sievietēm saistīta. Bet vēl viena lieta, sievietes jau arī lielākoties ir tās, kas kop tradīcijas ģimenē. Arī kāzās, starp citu, ievadot jauno sievu šajā te patriarchālajā savienībā, kur dominēs vīrs, tos rituālus jau kāzās lielākoties izpilda sievietes. Tātad sagatavojot jauno sievu šim te nākamajam dzīves posmam. Jā. Es gribēju atkal pakomentēt, es domāju par to, kā tu sāki par reliģiju, jā, kas ir varbūt tur ar tām raganām ir nodarbojusies, jā, un ir bijuši visāds raganu prāvs un tam līdzīgi, jā, un es visu laiku arī saklausu tā kā, vai tie vīrieši nav sapratuši tās sievietes, un es domāju, tas stāsts par maskulīno, feminīno, par šiem vispār principiem kā tādiem, jā, un tie ir arhetipiski. Lai ko arī kādas mūsdienīgas teorijas nemēģinātu sacīt, ja, par to, cik mēs vienādi un tam līdzīgi. Jā, mēs visi esam cilvēki, jā, arhetipiski mēs esam atšķirīgi. Ar visu no tā izrietošām sekām, kas raksturo feminīno, jā, tas ir visas īpašības kā rūpes, smaigums, pasivitāte un tā tālāk. Un kas ir šis te maskulīnais, tas ir asums, precizitāte, mērķtiecība un tā tālāk. Ja? Un tas nav stāsts par vīrieti vai sievieti, ja? Bet par šiem principiem. Un cik es zinu no tādas seno laiku vēstures, ja, tad sākumā ir bijis matriarchāts. Ja? Un tad varētu domāt, kāpēc, ja jāizdzīvo tomēr ir skaudros apstākļos, kāpēc tur, piemēram, tie spēcīgie vīrieši, kāpēc viņi tur tad nebija pie varas, ja? Bet tā stāsta, ka bērni tomēr dzima sievietēm, joprojām dzimst sievietēm, un tā ir kaut kāda maģija, kaut kāds spēks, ja, ko to laik neizskaidroja, līdz ar to sievietes tika celtas, viņas tika dievināts. Tā jau tās reliģijas arī radās ar laiku, ja? Kaut ko dievišķu projicējot uz kaut ko. Sākumā tā bija daba, vēlāk tās bija, teiksim, kaut kādas teorijas, un vēlāk arī cilvēki. Un pēc tam, ja, domājot par to, kas piemēram, notika viduslaikos, ja, kad bija tās daudzās raganu prāvas un reliģija, ja, bet tā ir tā reliģija, kas bija tapusi, bet to pēc saviem ieskatiem lietoja cilvēki.
Ja, un reliģija vai teiksim, tāda garīgā funkcija arī ir arhetipiski, nu, tā kā, potenciāli jebkuram cilvēkam tā kā ir šūpulī ielikts tas, ka viņš varētu iet un varētu sasniegt šo te garīgumu, jebkādā izpausmē, kādā kultūrā viņš ir dzimis, kādos laikos, ja, bet viņam ir šis potenciāls, un to nav cilvēks šodien izdomājis. Bet tomēr atgriežoties pie tā raganiskā un varbūt tādā plašākā nozīmē, pie tā mežonīgā, pie tās dabas tādas mainīgās, virmojošās sievietē. Vai tomēr sieviete daudz ko neapspiež, un vai Junga analītika nerunā par šīm ēnām, ko varbūt ne tikai sievietes kaut ko apspiež, arī vīrieši? Noteikti, ka apspiež, mums arī nākas apspiest, un vispār jau tā mēs ienākam pasaulē, tas mūsu apziņas centrs ego, viņš sāk pasauli uztvert vispār dihotomiski. Ir kaut kas labs, kaut kas slikts, tā mēs arī tiekam audzināti, ja ir tomēr labās lietas, pareizās lietas, nepareizās. Un tā dzīves laikā mēs pamazām saprotam, ka nav tikai melns un balts, tas ir pusauģu vecums, ja vēlāk mēs saprotam, ka ir plašs spektrs, ja, bet līdz tam ir jāizaug. Un tā tad ar to apspiešanu, kaut kas ir jāapspiež vīriešiem, ja, kādiem viņiem nevajadzētu būt, un tāpat arī sievietēm, un es domāju par to raganisko aspektu, ja, par to, ja mēs pieņemam, runājam par tām mežonīgo, ja, vienalga, ja, par to, tas ir, tas sievišķais spēks, kas, vīriešiem ir bijis nesaprotams, un laikam joprojām viņš ir nesaprotams, jo sievietēm ir vairāk šī te, tāda iekšupvērstība, ja, tāda pieeja dziļākiem līmeņiem, vairāk arī tai bezapziņai, ja, un tas ir kaut kas, ko varbūt vīrietim ir grūtāk saprast. Un tāpēc, ja nesaprot, tad vieglāk jau ir apspiest. Tā ir. 2-1. Par mežonīgo. Nē, mēs jau neesam tā kā pret. Neesam pretējos viedokļos. Iespējams, ka man ir pārāk šaurs skatījums uz to raganu tēmu. Tādā ziņā, ka es šo lietu esmu mēģinājis saprast, ka šo te tautas terminoloģiju arī attiecībā uz šīm lietām par raganu. Man ir vienkārši grūti piedalīties diskusijās, jo es ar vārdu ragana saprotu tikai kaut ko postošu, kaut ko, kam uzdevums ir citiem kaitēt. Jo, ja mēs runājam tur par ziediecību, tur par kaut kādu, zālīšu vākšanu tā tālāk, ko ļoti bieži jauc kopā ar raganām, šādām būtnēm, jeb šādiem cilvēkiem latviešu folklorā ir bijuši tur gandrīz 50 dažādi apzīmējumi. Bet tur ir tā, iespējams šīs te jūs par šo par radošo enerģiju, par šo trakulīgo enerģiju sievietē, tas ir droši vien tas, kas tiem viduslaiku demonologiem ir bijis tas nesaprotamais. Vispār jau sievietes ķermenis, kas ir atšķirīgs no vīriešu ķermeņa un neizprotot tur bioloģiskos kaut kādus procesus, visa šī netīrība, tur nodalīšana no sabiedrības tur pēczemdību periodā vai menstruāciju periodā. Un, tas viss liecina par to, ka vīrieši sievietes līdz galam nekad nav sapratuši. Un tāpēc jau mēs runājam par to, ka viena no tās planētas, otra no tās ir no Marsa, no Venēras. Es teiktu, ka mūsdienās varbūt mēs esam nonākuši tuvāk tam, ka mēs viens otru tomēr labāk saprotam, runājot par šīm lomām ģimenē. Kaut kādā brīdī iespējams tomēr liekas, ka es varētu šo sievieti tā kā stāties ar viņu laulībā, bet tomēr labāk neprecēšu, apstīsimies kāda viņa ir, un beigās izrādās, ka tāpat beigās
nesaprotam mēs tās sievietes. It kā jā, bet tomēr nē. Nu labi. Jā. Vai jūs piekrītat tādam uzskatam, ka mūsdienās nav iespējams ar vienu partneri nodzīvot visu garo mūžu? Senāk tas bija iespējams arī tādēļ, ka vienkārši cilvēki nedzīvoja tik ilgi, mūžs bija īsāks un varēja dziedāt dziesmas, ja, par to, ka precās uz visu mūžu, ne uz vienu dienu. Bet ka šobrīd tā attiecību kvalitāte izvirzās un tad brūk tās laulības. Vai tā ir, vai tā nevajadzētu būt? Es domāju, ka tur ļoti daudz varētu būt tie ceļi, kuros meklēt atbildes. Ja? Un es domāju, tas, kā sievietes kļūst līdztiesīgākas sabiedrībā, ja? Vīriešiem. Es domāju, ka tas tomēr ir viens no aspektiem. Ja es pilnīgi piekrītu, ka mēs dzīvojam daudz ilgāk, ja? Un vēl ilgāk nekā tajās dziesmās dzied, ja, kamēr mūsu nāve šķirs, jo tagad tā nav vienkārši pienāk krietni vēlāk. Un tad es domāju, kad sievietēm tomēr ir tās iespējas attīstīt sevi arī citos veidos, ko viņas iepriekš nav varējušas darīt. Un tagad man uzreiz nāk prātā tādas asociācijas ar klientiem, piemēram, ar sievietēm, kuras, kā lai saka, mēs visi saņemam mantojumā kaut ko no saviem senčiem. Un reizēm tas ir tāds neapzināts mantojums, ja, ka sievietes apmēram to deficītu, kas ir uzkrājies, tad to, kas nav realizēts, nebija iespējas realizēt iepriekšējās paudzēs, tagad es to visu izdarīšu. Ja. Man omīte nevarēja, ja, tur studēt, mācīties, bija karš un viss kaut kas tur bija, ja, kāpēc nevarēja. Un ir tāda sajūta, ka man tagad to vajag kompensēt, ja, jo stāsts arī nav tikai par to vienu cilvēku, ko viņš izvēlās, ja, tas ir sistēmisks redzējums, kā mēs gribam līdzsvarot kaut ko. Ja, daudzus arī pāridarījums, jo nav noslēpums, ja, piemēram, karu vēsturi rakstītu sievietes, tad šī vēsture izskatītos vēl pavisam savādāk un varbūt pat daudz briesmīgāk. Bet tajā garajā dzīves posmā tomēr cilvēks, gan vīrietis, gan sieviete piedzīvo krīzes. Par tām droši vien arī folklorā ir runāts, bet mūsdienās, jo sevišķi man šķiet, labi, tur ir vidusmūža krīze, bet tad ir eksistenciālā krīze. Varbūt par tām mazliet var... Jā, es faktiski neatbildēju uz to pirmo jautājumu, vai ir iespējams nodzīvot ar vienu partneri mūsdienās. Jā, es domāju, kāpēc gan ne, un tas arī sasaucās mazliet ar tām krīzēm, jo caur krīzēm mēs izejam, mēs mainamies, mēs transformējamies arī iekšēji, un bez krīzēm neviens cilvēks nenoiet savu garo dzīves ceļu, un te ir atkal tas... stāsts par to iekšējo pasauli, ja es drīkst pieminēt tādus terminus kā anima un animus, ja, jo arī ar tiem mēs varam daudz ko vairāk saprast. Tas animus, tas nāk no Junga analītiskās pieejas. Animus tas ir tas iekšējais vīrišķais aspekts sievietē, un anima būtu tā iekšējā sievišķā daļa vai aspekts vīrieša iekšējā pasaulē. Iekšējā pasaulē ir daudz un dažādu struktūru vienību nosacīto. Ja? Vai viņas konfliktē? Ar ko? Viena ar otru. Sievišķā ar vīrišķo daļu cilvēkā. Cilvēkā? Tur ir tāda interesanta dinamika. Īstenībā, ir grūti sākumā pieņemt to, ka manī varbūt ir kaut kas, ko es nepazīstu, jo tas viss ir tādā attīstības stadijā. Tas, teiksim, man kā sievietei iekšējais, tas vīrišķais sākumā viņš ir nepazīstams.
Jā, viņš kaut kādā ziņā tā kā dzimst vai konstelējas arī no tā tēvišķā principa, un tad tas ir sākumā varbūt vairāk saistīts ar tādu kaisli, sākumā ir svešs, jā, pēc tam ir tāda, tā kā kaisli, iekāra, un pēc tam tas vairāk transformējas par tādu iekšējo partneri, par tādu, jau tādu gudro partneri. Vārdsakot, un arī viss tās iekšējās struktūras, viņas tomēr attīstās. Un ja satiekās divi tādi cilvēki, kuri ir gana apzinātās attiecībās gan ar ārpasauli, gan ar iekšpasauli, respektīvi, viņi attīstās, viņi iet uz priekšu. Ja? Tad viņiem ir interesanti dzīvot kopā, ja, savās tā kā, agrīnās attīstības stadijās un vēlīnās, un viņi, vārdsakot, viņi iet kopā. Un tas ir tā kā kopā iet no klases uz klasi apmēram. Ja, bet ja kāds no tā pāra to nedara, ja viņš paliek uz vietas dažādu iemeslu dēļ, ja, tad tās attiecības un tie cilvēki diverģē. Ja, viens paliek tādā, nezinu, kurā tur 3. klasītē, otrs ir augstskolā. Viņiem kopā, nav interesanti. Bet var pagaidīt, kamēr tas otrs pievelkās? Jā, var pagaidīt, un daudz cilvēki jau to arī dara. Bet tas, ko es redzu arī teiksim, tādā savā praksē, ir cilvēki, kas to nevēlas darīt. Nekādā veidā, nav jau obligāti pie terapeita jānāk, var miljonus lietu darīt, jā. Bet ir cilvēks, kurš pasaka, ja tev problēmas, ej un risini, man viss ir kārtībā. Es saprotu, ka tā vidusmūža krīze, tā ir tāda vairāk ārēja krīze, kad cilvēks sāk domāt, vai tas ir viss, ko es esmu sasniedzis, un tad ir iespēja mainīt kaut ko, nezinu, tur studēt vēlreiz, vai mainīt profesiju, vai dzīves vietu, vai partneri, vai... respektīvi ir vajadzīgs kāds ārējs atbalsts, lai to vidusmūža krīzi pārvarētu. Un folklorā par to arī kaut ko saka, par kaut kādu ceļošanu pa mežu dziļu un tad, nezinu, satikšanu kāda skolotāja, nosacīti, kas izved. Droši vien atrast jau var, bet kā jau mēs runājām, interesanti, cik tiem cilvēkiem, cik gados bija tā vidusmūža krīze, pieņemsim, pirms 200 gadiem. Jo antropologi saka, ka, piemēram, vecvecāki ir kaut kāds 19. gadsimta fenomens, ka pirms tam ļoti reti, kad blakus dzīvoja 3 paaudzes. Līdz ar to cilvēkiem kaut kāds vidējais mūža ilgums bija 45. Varbūt... es arī varbūt uz attiecībām kaut kādā ziņā arī skatos kā uz tādu bioloģisku lietu, jo mēs jau galu galā esam arī dabas suga, kas vienkārši ir kaut kādā ziņā aizgājusi vai ceļos vai neceļos atšķirībā no pārējām sugām. Un kas tai dzīvē radībai, ir jau viens mērķis tikai radīt pēcnācējus, jeb atjaunot to DNS kodu. Šobrīd tas vairs nav aktuāli. Mums vai vispār dzīvējai dabai? Pārējā daba šādi funkcionē, jo galvenais, kāpēc satiekas tur putna tēviņš un putna mātīt, viņiem ir galvenais radīt pēcnācējus. 1 paudzi, 2 paudzes, 3 paudzes, cik viņi var savā dzīves laikā, cik kurš ilgi dzīvo. Ļoti daudz, starp citu, putni arī dzīvo, mēs no tā varbūt neaizdomājamies, bet stabilos pāros. Mēs zinām par gulbiem, bet ir ļoti daudz sugu, kas šādi te dzīvo. Un tad cilvēki, es pieņemu, arī jau pirms 200 gadiem, varbūt jau tajā brīdī, kad beidzās tā dzīves enerģija, nesasniedzot tās vecumdienas, diezgan ātri cilvēki vienkārši aizgāja, kaut kādām pusmūža krīzēm nebija laika. Šķirt laulības nevarēja, jo to neļauj baznīca, un vēl viens praktisks iemesls, kāpēc cilvēki dzīvoja kopā, jo pieņemsim, sieva gribētu aiziet no vīra, bet kur tad viņi ies?
Mēs mūsdienās varam tur, noīrēt citu dzīvokli, aiziet, tur tas ir vienkārši. Tajos laikos, tu esi ieprecējusies pie vīra, nav jau īsti, kur iet, vai tu paliec par kalpu, klīst apkārt nozīmē pakļaut sevi kaut kādām nabadzības riskām. Un jebkurā gadījumā tu būsi, vienalga, kurš aiziet no šī pāra, tu būsi tas iezīmētais. Es Indijā ļoti labi redzēju, ko nozīmē tapt izslēgtam no kopienas. Tas principā nozīmē lēnu mokošu nāvi. Un tas arī šeit, labi, to subagus bija pienākums barot, bet tu jau citu status nevarētu dabūt aiziedam no vīra. Ja vienīgi nav tur kāds cits, kas tev paņem. Bet toreiz jau labas partijas varbūt nevarēja dabūt, ja tev jau ir bijis viens vīrs un tā. Tā kā, mūsdienās es domāju, noteikti ir lietas, ko mēs sevi neapzināmies līdz galam, un varbūt tas ir arī tas, kas diktē mūsu attiecības ar otru cilvēku. Ja mēs kaut kādā brīdī domājam, ka mēs varam nodzīvot laimīgi līdz mūža beigām, un tad pienāk kaut kāds moments, kad viens uz otru vairs pastīties nevar un ir jāšķiras. Es domāju, no vienas puses, tā ir tāda mūsu dienu privilēģija, ka mēs to varam izdarīt, jo varbūt tiešām kaut kādā brīdī ir izdarīta kļūda, meklējot partneri. Bet otrs jautājums tomēr ir, kāds ir sākotnēji bijis tas ģimenes veidošanas, vai bieži vien pat neveido ģimenes, vienkārši dzīvo kopā. Bet kāds ir bijis tas mērķis? Kāpēc mēs divi cilvēki satiekamies? Kāds ir mūsu mērķis satiekoties un tagad nolemjot dzīvot kopā, bet kāpēc mēs to gribam darīt? Un jautājums tāds, vai visi uz to ir atbildējuši? Ja, piemēram, mēs gribam radīt kopīgi bērnus, tad tas nozīmē atbildību arī par viņiem pēc tam rūpēties, nevis ļaut viņiem mētāties starp tēti un mammu, kas dzīvo atsevišķi un tā tālāk. Jā, ja drīkst, es iestarpināšu. Šeit, es domāju, ka pēc izvēles viens otru, un tas ir atkal, var atgriezties pie tās paša iekšējā kontraseksuālā objekta, ja mēs to iekšējo mēs projicējam uz otru cilvēku. Tas ir projekcija mehānisms, ja, un tas ir tas, kas, ja tas ir apusēji, ja, tas ir vētrainas kosmiskas izjūtas, tas, ko mēs saucam par iemīlēšanos. Ja, jo man ir, ja es, teiksim, to savu iekšējo vīrieti, ja to animus projicēju uz tādu vīrieti, ko es esmu sastapusi, ja, un man liekas, ka tā ir sadarība, un tas ir viņš. Ja, un tas ir vienkārši, tas ir fantastisks izjūtas, ja. Tad tālāk laiks iet, ja mēs redzam, ka tās projekcijas īsti neatbilst. Viņš nevar atbilst manam kaut kādam arhetipālam tēlam, viņš ir reāls cilvēks, ja. Un tad nāk jau pirmā vilšanās, ja, par to, kā tad tu neesi tāds, kā es iedomājusies, ja. Viņš jau nav vainīgs pie tā, ja. Un tam līdzīgi es domāju, tas par to izvēli, tad par to bioloģisko aspektu es pilnīgi piekrītu. Jā, protams, ka mēs esam viena no sugām un mēs esam ilgi nodzīvojuši un, protams, domājot par to, lai mēs izdzīvotu un radītu pēcnācējus. Jā, bet es domāju, var jau būt, ka tā civilizācija iet uz priekšu arī tādā ziņā dodot to iespēju mums dzīvot ilgāk, jā, un piedzīvot arī tādas interesantas lietas kā dzīves vidus krīzi. Un tā ir ārēja lieta noteikti, jā, bet tā kā manā izpratnē viņa daudz vairāk iekšēja lieta, jā, jo cilvēks ir sasniedzis ārējā. Jā. Tā nav cita krīze, tā nav eksistenciālā krīze, kad ir tās iekšējās. Eksistenciālās krīzes ir vienkārši tādas ļoti, mūsu pamatvērtības ļoti dziļi skarošas. Tā ir tā pusmoža krīze vai dzīves vidus krīze, un pirms tam ir pusauģu gadi. Pubertātes krīze. Pēc tās vidusmūža. Bet tādas vecuma posma krīzes ir ik pa laikam. Bērnībā vispār ir 2-gadnieku krīze, 3-gadnieku krīze, un tur ir ko turēt. Es domāju, maz bērnu vecākiem un vispār viņam pašam. Un tā dzīves vidus krīze, tas ir tas, kad it kā ir sasniegts tas, ko es biju varbūt domājis, iecerējis, bieži vien tā arī ir, un arī cilvēki atnāk pie psihoterapeita, viņi saka, man viss ir.
man ir viss, man ir māja un mašīna un viss, un ceļojumi, un ienākumi, un darbs, kas man patīk, ja? Bet es nejūtos labi, man nav gandarījuma, man ir tukšums. Ja? Un tas ir tas, ka mēs atkal runājam par to ēnu, ja? Iekšējo, kas visu laiku ir noliekta, ka viņa tagad nāk un kā saka, klauvējās pie durvīm un saka, ir vēl kaut kas, ja? Un tas varbūt ir tas pats garīgums un vēl kādas citas lietas. Ne tikai tā ārējā materiālā pasaule. Nu ko, mēs vēl varētu šādi turpināt, bet laiks ir paskrējis. Man bija ļoti interesanti un paldies, ka atnācāt, un cerams, ka jums skatītāji un klausītāji arī bija interesanti un kaut ko varbūt paņemsiet savai dzīvei, ko noderīgu. Paldies un tiekamies uz nākošo sarunu 3:00. Paldies! Paldies! Paldies!